Sveiki! Skatīties TET TV sev ārtā valodā ir vienkārši. Skaties! Lai iestatītu TET TV valodu, nospied galvenās izvēles taustiņu. Tad ar navigācijas taustiņiem dodies uz sadaļu Iestatījumi, pēc tam uz apakšsadaļu TV un skaņa un spied OK. Šeit audio valodu vari mainīt ar horizontālajiem navigācijas taustiņiem un apstiprināt ar OK. Tas pats attiecas uz subtitru izvēli. Patīkam skatīšanos!